Jau 18. martā mūzikas spārni. Krāsainākie, atraktīvākie un skanīgākie svētki bērniem. Pirmajā daļā konkurss, kurā savas oriģināla dziesmas izpildīs 12 dažādi sastāvi. Otrajā daļā slavēšana kopā ar lielo kori un dažādiem solistiem. Mūzikas spārni šogad svin 15. dzimšanas dienu. Tāpēc neiztikt bez košiem un aizraujošiem pārsteigumiem. Tiekamies 18. martā. Pulksten 16. Kristīgajā centrā Prieka vēsts.